Re, viss ēters ir te! Lai pilnvērtīgi uzsāktu skolas gaitas, ir vajadzīgi dažādi skolas piederumi, kam krīzes situācijā nonākušām ģimenēm maznodrošinātām arī trūcīgām var nepietikt naudas. Tāpēc palīdzību ar Eiropas atbalsta fonda instrumentiem šīm ģimenēm piedāvā Sabiedrības integrācijas fonds. Tas aicina pieteikties skolas piederumu bezmaksas komplektiem, kas paredzēti bērniem vecumā no 5 līdz 16 gadiem. Par to, kas tajos ietilpst un kā šo palīdzību iespējams saņemt, jautāsim Integrācijas fonda sekretariāta direktora vietniekam Reinim Lasmanim. Labrīt! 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 Sakiet, vai tās ir aplēses vai jau tāda precīza uzskaitas dati, kas ir jūsu rīcībā, cik daudzām ģimenēm varētu būt nepieciešama šāda palīdzība šajā mācību gadā? Jā, mācību gads jau vairāk ziņas šodien ir rīta panorāma arī ievadījuši to, ka mācību gads šonedēļ sāksies un, lai palīdzētu tiem, kuriem būtu visvairāk tas nepieciešams, mēs nodrošinām un īpaši aicinām tātad šīta Eiropas atbalsta fonda visrūcīgākām personām programmas ietvaros pieteikties šīm te skolas piederumu komplektiem. Un konkrētāk katru gadu viņi ir pietiekami populāri, un mēs jau šobrīd jūlijā redzam, ka ir izsniegti vairāk kā 8000 komplekti skolēniem, un piemēram, pērn visa gada ietvaros tika izsniegts vairāk kā 8600 skolas preču pakas. Tomēr šogad jāņem vērā ir, ka arī ļoti daudz Ukrainas civiliedzīvotājiem ir izsniegtas šīs krīzes izziņas, un šim te pieprasījumam noteikti vajadzētu būt lielākam. Kāds ir tas kritērijs, kas uz šo atbalstu vispār var pretendēt? Un attiecīgi arī jāno vai cilvēkiem kaut kā ar dokumentiem ir jāpierāda nu šis te trūcīgā vai masturīgā status. Kādā veidā šīs pakas var saņemt? Jā, šīs skolas piederumu komplektus var saņemt ģimenes, tā skaitā Ukrainas civiliedzīvotāju ģimenes, kuras atbilst trūcīgas mājsaimniecības statusam vai nonākušas krīzes situācijā, kā arī atbilst maznodrošināts mājsaimniecības statusam. Un šādos gadījumos ir jāvēršas sociālajā dienestā, kur arī izsniedz izziņu, ka ģimene persona atbilst šim statusam, un tad kādā no izdalas punktiem var vēsties jau pēc palīdzības, jo jāņem vērā, ka šī programma ir ne tikai skolas precēm, šobrīd mēs to aktualizējam, ņemot vērā, ka ir, kā jau minēju, tojās skolas laiks, bet šīta programma nodrošina gan pārtikas pakas, gan higiēnas pakas un dažādu veidu citu palīdzību un papildu pasākumus šai auditorijai, kurai tas konkrētajā brīdī ir visvairāk nepieciešams. Bet tad tas būtu atsevišķi jānorāda šeit sarunā ar sociālo dienestu kaut kā tad parādot, pierādot vai apliecinot, kas tieši ir šī vajadzība, bet tas tagad nāk komplektā gan skolas lietas, gan attiecīgi kaut kādas pārtikas atbalsts, ko jūs sakat? Tas nāk komplektā, jā, sociālais dienests apliecina, ka ģimene vai persona atbilst šim statusam un ir tiesīga, būtu tiesīga saņemt palīdzību šīs programmas ietvaros, tad var saņemt dažādu veidu palīdzību, gan pārtikas, gan higiēnas pakas, gan skolas preču komplektus, kas ir aktuālāks, protams, tagad vasaras mēnešos, jūlija, augustā, septembrī. Jo visi, protams, ar prieku pošās uz skolu un gatavojās šim te skolas periodam. Jūs minējāt izdales punktus. Gribēju precizēt, kur tie ir reģionāli un kā tie ir izvietoti pa visu Latviju vai tie ir tiešām pieejami dažādās vietās arī Latvijas nomalēs tajā skaitā? Jo sociālā dienesta pie šobām ir, kā mēs zinām, pašvaldību pārziņā, tie varētu būt visur, kā ir ar izdales punktiem. Jā, šīs te izdalas vietas tiešām varētu teikt ir ar ļoti plašu reģionālu pārklājumu. Īstenojot šo programmu, Sabiedrības integrācijas fonds apvieno un efektīvi iesaist atbalsta sniegšanā 25 dažādas organizācijas, un tās ir gan nevaldības organizācijas, gan reliģiskās organizācijas, vai arī pašvaldības un to iestādes. Nu, var pieminēt tādas kā Samariešu fonds vai Latvijas Samariešu apvienība vai Latvijas Sarkanais krusts, kā tāds pazīstams organizācijas.
Un kopumā visā Latvijā tās ir 446 izdalas vietas visā Latvijā. Tā kā, ja kāds vairāk gribētu atrast un ja ir šīta izziņa un zin, ka ir tiesīgs saņemt, tad vairāk var atrast arī atbalsta pakas.lv ir mājaslapa, kur vairāk var uzzināt informāciju, vai arī caur mūsu mājaslapu tis.gov.lv var vairāk uzzināt informāciju, kur tad kāda no šīm 446 izdalas vietām ir tuvāk tieši jūsu dzīvesvietai. Paldies, paldies par šo informāciju, paldies arī par šī rīta sarunu. Jā, tātad sarunājamies ar Sabiedrības integrācijas fonda sekretariāta direktora vietnieku Reini.